Tā būs jūlija izskaņa, kad jau 29. reizi īpašu baudījumu vasarīgā noskaņā opera mūzikas mīļotājiem sniegs Daiņa Kalna rīkotie Siguldas opera mūzikas svētki. Un, kā jau ierasts, tajos piedalīsies izcilākie no Latvijas māksliniekiem. Tiesa, ir vēl kāds jaunums – sadarbība ar Liepājas koncertzāli Lielais dzintars, kurā vēl pirms tam izskanēs Bohēmas jauniestudējums. Vairāk mēs runāsim ar svētku rīkotāju Daini Kalnu, un līdzās arī ir diriģents atvers Lakstīgala operdziedātājs bass Riharts Mačanovskis un pianiste Zane Valberga. Jā. Labrīt! Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Daini, jau tuvojamies 30. Gadam, ja, kopš Siguldā notiek šie svētki. Vai pašam organizatoriski ar tiem gadiem ir kļuvis vieglāk visus šos nu, zvaigžņotos pulkus pulcēt? Tikpat vēl jācīnāt. Nekad nav nekāds bijis viegls. Viss ir nežēlīgs darbs, bet nežēlīgs darbs ir taisnu māksliniekiem. Īsā laikā jāsagatavo, nedēļas laikā jādabū izrāde, kur ir 150 tērpi dažreiz. Ja? Mēs nevaram slinkot, ir jāstrādā pāri saviem spēkiem, un ar to mēs tiekam galā. Pārējiem gribam arī pajautāt, ko nozīmē jums nu, gan no tāda tas profesionālā viedokļa, gan arī no emocionālā viedokļa piedalīties opera mūzikas svētkos? Kā jau Kalna kungs teica, tas ir tāds ļoti kompakts darbs, kuru operā mēs mēdzam darīt varbūt pusotra mēneša garumā. Un šeit mums tiešām ir tikai viena nedēļa, varbūt 10 dienas, lai to visu dabūtu gatavu. Un tad tiešām jābūt ir izcilā formā, izcilā, tiešām, lai varētu to ietrāpīt. Dēni, svētku noskaņa šogad, kāda tā ir gaidāma? Es saprotu, Noriša centrā ir Charles Gounod Fausts. Jā, ne taču pirmo reizi Siguldā. Jā, nu, nē. Trešā reize Faustam, tagad ir 25 gada kopš pēdīgās reizes, pirms 26 gadu bija Siguldā, un gadu vēlāk bija Kuldīgā, par ko pēc tam runāja par šo izrādu Baltajā namā. Tā ir leģendāra izrāde, un Fausts ir tikai tāpēc, ka mums ir tāds Mefistofels, tas ir Riharts Mačanovskis. Ziniet, ko kolēģi par viņu saka? Ģeniāls dziedātājs, tā par viņu kolēģi saka. Mums... Viņam speciāli tas Fausts tiek iestudēts. Un Fausts tā ir opera tāda, kur tik daudz no mākslas, kā nevienā cita operā. Tur ir viskas mūzika, dejas, ansambļi, nepārtraukt vienos hītos. Piemēram, Toskā tikai tā trešā cēliena ārā ir tāda īstā, ja, Mirdzēja zvaigznes. Faustā viss ir vienos hītos. Pastāstīs. Jā. Atvar tiešām varbūt jā. Jā, par iestudēšanu specifiku šim. Jā, nu, arī orķestrim un arī muzikālās puses šis ir tiešām ļoti liels izaicinājums, jo man ir vairāk kā 700 lapaspušu partitūra un tikai pāris mēģinājumi ir ar orķestri, un tas ir tiešām tāds ļoti nopietns, apjomīgs darbs, bet man ir vienmēr patikuši izaicinājumi, un pateicoties arī Daiņa Kalna kunga uzaicinājumiem, es jau kopš 2015. Gada jau katru vasaru piedalošies svētkos, un esmu priecīgs būt daļa no tās, un Fausts ir tiešām neatkārtošos, bet šī ir tiešām ar tādu hītu izrāda. Visu laiku ir pasakaini skaistas melodijas, un tādā tandēmā ar izciliem māksliniekiem, man liekas, ka tas būs vienreizējs notikums, ko nedrīkst palaist garām. Nu ko, tad šoreiz, lai ne tikai Baltajā namā, bet arī Bekingams pilī, lai runāt. Ir tur arī šogad lieli notikumi. Bet, Daini, būtisks jaunums. Svētki arī Liepājā, Lielajā dzintarā. Kā vispār radās ideja iziet ārpus Siguldas? Izplešaties Siguldu pa mazu. Vienkārši. Pēc Bohēmas bija 20 minūtes stāvu aplausi. 20 minūtes. Un mans viesdiriģents, kurš ir 30 gados iestudējis 30 pārpār 800 operas un simfoniskos koncertus, viņš pasaka, kas jūs pa valsti, ja šitāds fenomenāls iestudējums skan tikai vienreiz. Viņš man piespieda vēlreiz atkārtot un bez šaubām Liepāja, jo Liepājas koncertzāli projektēt, lai tur skanētu opera. Nu, kas tur notiks Liepājā, tā jā, var pateikt. Jā. Jo jā, iestudējuma diriģents būs, jau, kurš jau vairākus gadu desmitus sadarbojas ar Siguldas opera mūzikas svētkiem, bulgāru diriģents Vladimirs Karadžijevs. Jā, un
Un Liepāja, kā daudzi mūzikas sekotāji zina, kad ir arī bijusi savu laiku ļoti tāda pat ievērojama operas metropoli pati par sevi, kur notikuši daudz vērienīgi iestudējumi. Un īstenībā šis būs pirmais pilnvērtīgais iestudējums Liepājā ar tērpiem, ar scenogrāfiju, ar orķestri, principā kopš tādas neatkarības atjaunošanas Latvijas. Un līdz ar to tas arī tāds ļoti vērtīgs un vērā ņemams notikums. Un vēl jau vairāk, kad Maija Kovaļevska, pasaules operas zvaigzne, speciāli no Austrālijas lidos daļa šī iestudējuma, lai priecētu Latvijas un liepājnieku sirdis. Skaties, varbūt vai šie arī būs. Kas jūs pavalsti, ka tikai divreiz? Jā. Trīs varenie. Rihards, Jānis Apeins un arī Kalniņš. Tā ir mūsu trīs vareno kopa. Arī tie viss būs Liepājā. Nu ko, šorīt es saprotu, jūs esat sarūpējuši mums jau priekš no skaņas attiecīgajā. Tieši tā, Mefistofeļa kuplējs. Lūdzu. Odissasse sappio sasse, da buda male lo tremo. Pur fedele pavido le ruane pepe cofade, o gioie prene che da se vede rane pare. A ter de san piedestal, a satanca dalle Tiešām paldies, mums šeit aplaudējām gan kadrā, gan, ko jūs neredzējāt, arī aizkadrā. Tiešām komanda Vareni, Rihards Mačinovski, Zena Volberga. Paldies par šo priekšnesumu, protams, arī atvars Lakstīgala diriģents un opera muzikas svētku tēvs, sauksim tā Dainis Kelns. Lai opera skaista vasara un tiešām daudz notikumu, gan Liepāja, gan Ieskaņas koncerts, Fausts un pēc tam arī galā koncerts. Nepalaist garam šito. Būs ko nepalaist garam. Paldies, ka atnāk. Paldies.